Es savā telefonā esmu ieviesis jaunu aplikāciju LVM GeoMobile. Kāpēc viņa man liekas interesanta un noderīga un ieteicam arī citiem medniekiem tālāk sižetā. Šajā brīnišķīgā vasaras dienā mēs esam Austrumu Vidzemes reģionā pie Latvijas valsts mežiem. Mūsu sarunbiedrs Mātiņš Kudiņš. Un sarunas tēma mums ir ļoti vienkārša. Ļoti mīļa, jauka aplikācija mobilajā telefonā, ko ir izstrādājis valsts meži, kuras sūtība ir atvieglot dzīvi medniekiem. Man pašam viņa arī telefonā ir, bet nu, ļausim Mātiņam varbūt iepazīstināt ar to pamat ideju, kas ir tas labais, kāpēc viņa radusies ir un ko mēs, mednieki, varam no tā visa gūt un varbūt arī sarunas gaitā mēs ieskatīsim to nākotnes perspektīvu. Latvijas valsts meži ir izstrādājuši aplikāciju, kas uz doto brīdi ir piemērota mednieku vajadzībām. Šajā aplikācijā ir vairākas funkcijas, ko mednieki var izmantot. LVM mobila aplikācija tika sāka veidot apmēram pirms 2 gadiem. Uz doto brīdi viņa ir tik tālu pilnveidota, ka mednieks viņu pilnvērtīgi izmantot mežā. Nākotnē ir plāns, kad šo aplikāciju vēl pilnveidos ar dažādākām iespējām, kur mednieks varēs izmantot viņu. Šobrīd ir medniekam pieejamas vairākas opcijas. Viņš savā mobilā ierīcē redz savu līguma platību, kur viņam noslēgts līgums ar Latvijas valsts mežiem par medību tiesību nomu. Viņš redz tās vietas, kur ir kaut kāda aizsardzības pasākuma un tiek veikti saistībā no Latvijas valsts meža puses. Tas ir izdalīt dažādi mikroliegumi putnu sugām. Mednieks redz savus izveidotās piebarošanas vietas. Mednieks tāpat arī redzēs tās teritorijas, kur ir konstatēti pārnaģu postījumi un tās teritorijas, kur medniekiem tiks nodot informācija par veiktiem aizsardzības pasākumiem no Latvijas valsts meža puses pret pārnaģu postījumiem. Un līdz ar to mednieks varēs plānot efektīgāku medīšanu, lai gala rezultātā tiktu samazināti pārnaģu postījumi un būtu kvalitīvāks mežaudzis. Kas attiecas uz tiem mikroliegumiem, tas ir patiešām baigi forši, jo tās mikrolieguma informācija parasti ir diezgan līdz šim bijusi nepieejama un var teikt diezgan pat slēgta. Jā. Un tad ļoti bieži varēja gadīties tāda situācija, ka mednieks, maigi izsakoties, varēja riskēt iebraukt auzās, jā, veicot darbības vietās, kur tās darbības absolūti nav pieļaujamas, jā, jo tā informācijas pieejamība kāreiz par šiem te mikroliegumiem nebija tik perfekti. Jā, šajā aplikācijā ir redzama mikrolieguma teritorija izveidotā. Viņa ir iekrāsota ar sarkanu toni un ir virsū rakstīts putnu mikroliegums. Nav norādīts konkrētā suga, kas tiek tajā vietā aizsargāta, bet mednieks komunicēt ar Latvijas valsts mežiem var uzzināt, kas šajā teritorijā ir atļauts, ko drīkst darīt, termiņus, kuros to drīkst darīt un kas būtu jāievara medniekam, lai neradītu kaitējumu esošā mikroliegumā aizsargājumai sugai. Jā, un arī tas par tiem pārnaģu postojumiem arī ir baigi foršā lieta, jo pirmkārt var redzēt, kur ir jāpievērš uzmanība intensīvākai medīšanai. Otrkārt ir skaidrs, ka jā, ir iezīmēts, ka šeit pārnaģi posta, tas nozīmē, ka viņš šeit ir. Un ja plānojot savas medību darbības, ja, tā ir ļoti svarīga informācija, lai mēs varētu ne tikai teiksim, pēc pēdām, bet pēc tā paša teiksim, tās barošanās vietas konstatēt viņu klātbūtni. Tie mednieku formējumi, kas būs noslēguši savstarpēju vienošanos Latvijas valsts mežiem, par datu apmaiņu izmantot LVM meža kartes, turpmāk norādījumus par likvidējumiem bebru dambiem saņems e-pasta veidā no manis, un viņi šajā e-pastā saņems datu failu, kuru lejupielādējot savā mobilajā ierīcē, viņš redzēs konkrētos fiksētos dambjus. Katram dambim būs norādīts likvidēšanas termiņš, vai medniekam vairs nebūs, ka kādreiz jādrukā laukā vai jāizprintē papīra formātā karte, lai atrastu to dambi,
kur viņš atrodas, bet tagad viņš, izmantojot navigācijas ierīces, kas noteikti telefonā ir lejupielādētas, viņš uzspiežot uz dambja, viņa arī līdz pa tuvāku autoceļu. Pat ja viņš nezin, kur tas dambs viņam ir ieviesies, jā, viņš arī uzreiz tajā aplikācijā momentāli uzzinās to. Jā, un viņš varēs aizbraukt līdz turienei un doties dambi likvidēt vai nomadīt arī bebru. Tas, protams, arī mazinās birokrātisko slogu, mūsdienās papīra apmaiņa nebūs vairs tik liela, un arī tas ļaus medniekam iekonomēt laiku un ātrāk nokļūt. Līdz tai vietai nebūs jāmaldās un jāmeklē, kur tas dambis būs precīzi vieta, kur dambis ir fiksēts. Tas arī būs ļoti liels atspaids kolektīvu vadītājiem organizējot bebru medības un bebru dambi likvidēšanu, jo no manis nosūtīto failu viņš brīvi varēs pārsūtīt citiem kluba biedriem. Un kur arī savukārt varēs mobilajā aplikācijā viņu ielādēt un arī uzreiz sapratīs, kādas darbības, kur viņam jāveic. Jā, un esam ieradušies pie bebru dambja. Nu, kā mēs skatījāmies pēc šitā detā navigācijas, varēja atnavigēt, vajag forši par aplikāciju atrast viņu. Jā, un mednieks saņem to failu, ko e-pastā, no ko sūtīs SMS, ir lejupielādējis savā telefonā, viņš redz, kad kurā vietā atrodas bebru dambis. Viņš redz dambja likvidēšanas termiņu, un izmantojot navigācijas ierīces, viņš uzspiežot uz dambja, arī tiek atvests līdz šeienai. Medniekam šeit ierodas, viņam faktiski kā, viņam jālikvidē, viņš teikt. Jā, un medniekam jāatjauno ir ūdenstece, jāizjaut dambis ir, un kad būs atļaut bebru medīšanas termiņš, var uzsākt bebru medības. Nu, Vādiņ, tagad mēs esam smukā dzīvnieku piebrošanas laucītē, ja? Nu, pastāst, kāds ir sakars laucītei ar aplikāciju. Jā, ja mednieki noslēdz Latvijas valsts mežiem vienošanos par meža dzīvnieku piebrošanas laucas izveidi, šī lauca arī turpmāk ir redzama aplikācijā, viņa tiek ievadīta, un tad tam kolektīvam ir redzams, ka šajā teritorijā piebrošanas lauca. Šobrīd piebrošanas laucas ir ļoti aktuālās Latvijas valsts mežiem un medniekiem, saistībā ar to, lai mazinātu pārmetu postījumus mežos, jo alternatīvo barību barības vārds. Alternatīvo barības vārds tieši tā, jo mednieki šo lauci apsaimnieko, viņi viņu pļauj vai sēj kaut kādu lauksniecības kultūru, kas piesaista pārmeļus un viņi šeit iegūst nepieciešamo barības vārdu un līdz ar to arī viņi nedodas uz jaunaudzēm. Ēst jaunās priedītes vai teiksim tā, arī vieglāk ir organizēt medības, ja. Tieši tā, un pie klāta galda ir vieglāk viņus dabūt. Un šobrīd nav funkcija piem aplikācijā, kas saucas medību torņi, bet ja no medniekiem būs pieprasījums un vēlēšanās, tad turpmāk iekļaus tādu atribūtu lauku, kas ir medību instruments un medību torņi, kas līdz ar to arī ļauj medniekiem vieglāk plānot medības, jo viņš redz savā platībā, kur ir torņi. Līdz ar to arī kluba iekšēnē ir vieglāk komunicēt un vienoties, kur mednieks medīs. Šeit arī parādās jautājums, kas ir ļoti svarīgs, domāju, ko vajadzētu pateikt medniekiem, ja kam tad šī informācija galu galā būs pieejama, jo droši vien kā daudzi varbūt šobrīd vēl bremzē un baidās izmantot aplikāciju, tāpēc, ka viņi domā, ka, teiksim, šo te vienošanos noslēs ar valsts mežiem, ja? Teiksim, informācija par šo te viņa barības lauci vai nākotnē par torņiem uzreiz būs baigi publiski pieejami. Ja? Tad varbūt šo te mīķi kaut kā vajadzētu. Nē, jā, es gribu nomierināt visus medniekus. Šī informācija nav publiski pieejama. Šī informācija ir pieejama tikai Latvijas valsts mežu databāzēs, kur pieņem arī ne visiem darbiniekiem, un šī informācija pieejama medniekiem. Respektīvi tam, kas ir līgums slēdzēji partneris ar valsts mežiem. Jā, tieši tā. Tā informācija tikai priekš viņiem domāt, un viņiem pašiem viņu kolektīva iekšēnē pieejama, un viņi paši arī regulē, kurš tad no kolektīva būs ar to pieejama, kurš ne. Katrs saprot to, ka viņš šo informācijas apvaiņu veic nevis tāpēc, lai palīdzētu jums, bet motivācija faktiskā medniekam ir tā, ka viņiem ir izveidots rīks, kur viņš var atvieglot savu dzīvi, atvieglot komunikāciju ar valsts mežiem un, principā, būt sev kaut kādu labumu taustāmu nākotnē. Secinājums ir tāds, ka lietojot šo aplikāciju, ieguvēji ir abas puses, un tāpēc mēs aicinām medniekus aktīvi izmantot Latvijas valsts mežu izmantotu aplikāciju. Viņi ir iegūstami bez maksas. Apple Store un Google Play veikalos lejuplādējama,
Un tad, kad jūs esat lejuplādējuši aplikāciju, jūs varat sākt viņu izmantot par šīm te papildus iespējām. Loģiski ir jāslēdz līgums izmantošanas ar valsts mežiem, bet pamata informācija, kas attiecas uz kartogrāfiskiem datiem, ir pieejami, kuram par velti. Es personīgi, ņemot vērā to, ka mani medību objekti neatrodas valsts meža teritorijās, bet Rīgas meža teritorijās, šo aplikāciju izmantoju lielākoties tikai sēņošanai un logošanai valsts meža teritorijā savukārt, bet tas arī ir ļoti labi. Andris Zariņš, Mārtiņš Kudiņš, speciāli Medniekiem LV.